Re! Viss ēters ir te! Pērnā gada nogalē Nacionālajam kinocentram apritēja 30 gadi. Kopš 90. Gadu sākuma kinocentrs faktiski veido un nosaka kinopolitiku Latvijā un ir tā galvenais finansētājs. Kā atzīst ilgadējā kinocentra vadītāji, šie 30 gadi bijuši gari, sarežģīti un ar katram posmam raksturīgu stāstu. Tur būtu nodaļa par 90. Gadiem, kas bija ļoti smags, sarežģīts periods. Tātad, jā, valsts bija iegūst neatkarību, bet kino pazaudēja savas klasiskās, tradicionālās struktūras, proti finansējumu, kas bija plānveidīgs. 2000. Gadu nodaļu mēs varētu saukt par tādas lēnas un pakāpeniskas attīstības laiku, kad Latvijas kino integrējās starptautiskā apritē. Ļoti smagu triecienu Latvijas kino industrija piedzīvoja ekonomiskās krīzes laikā, tad 2008-2009. Gads, tad laiks pēc 2010. Gada varētu tikt uzskatīts par tādu mērtiecīgu attīstības periodu, kuras spilgtākais punkts vai uzrāviens bija Latvijas 100-gadus filmu programma. Šī programma savā veidā uzjumdīja gan skatītāju interesi par Latvijas kino, gan arī, nu, teiksim tā, pierādīja kino nozares potenciālu. Dita Rietuma atzīst, ka pa šiem 30 gadiem Latvijas kino faktiski ir sācis funkcionēt no nulles. Aizejot prom no padomu kino ražošanas sistēmas, apgūt jaunu finansējumu piesaistes veidu un ļoti asas konkurences apstākļos Latvijas kino ir pamanīts pasaulē. Nacionālais kinocentrs ir bijis kā institūcija, kas piedalās šajos procesos, inicē šos procesus, arī dzen un arī sadala dotācijas filmu veidošanai. Nacionālā kinocentra portālā films.lv visiem interesentiem bez maksas ir pieejama Latvijas labāko filmu izlase, ko sastādījuši 30 jomas eksperti. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija. Not in the last